Šīs dienas un nakts gaisa temperatūra pēdējās divās dienās un naktīs ir bijusi ļoti līdzīga. Vēsāk šis rīts vietām Kolkā un kopumā Kurzemes ziemeļos, kur gaisa temperatūra plus 5, plus 6 grādi, bet citviet gan mākoņu visai daudz un valsts lielākajā daļā rīts ir silts gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 10 vietām plus 11 grādiem. Bet tagad tieši precīzāk par to, kādi laikapstākļi. Šorīt Latvijā mākoņu visai daudz vietām Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā un arī Vidzemē smidzinošas lietus. Rīts ir silts gaisa temperatūras svārstās no plus 5 līdz plus 10 vietām līdz plus 11 grādiem. Valdošais lēns līdz mērens austrumu puses vējš. Arī dienā saglabāsies mērens austrumu vējš, kas pēcpusdienā gan daudz viet pastiprināsies brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Un dienas laikā daudz viet uzspīdēs saule, nedaudz vairāk mākoņu būs Kurzemē, un tas galvenokārt dienas pirmajā pusē, kur ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Tātad dienas pirmajā pusē no rīta vēl vietām Kurzemē un valsts centrālajā daļā arī ir gaidāms smidzinošas lietus, bet vēlāk jau nokrišņu zona Latviju pametīs un valsts lielākajā daļā spoži spīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 16 grādiem, bet arī dienā vēsāks laiks saglabāsies Kurzemes ziemeļos, kur gaisa temperatūra ap plus 10.